Četrus stāvus augstā Ludzas medicīnas centra ēka ir salīdzinoši jauna būve, pabeigta vien 2008. Gadā. Celta kā neatliekamās palīdzības slimnīca, bet šādā statusā nostrādāja vien pāris mēnešus. Būvniecību kā galvotājs atbalstīja valsts, lai gan tad veselības iestāde piederēja pašvaldībai. Kad pēc 10 gadiem parāds vēl nebija atdots, valsts pārņēma kontrolu paketi šīs iestādes kapitāldaļu. Šobrīd Ludzas medicīnas centrs strādā ar peļņu, bet lielās modernās ēkas potenciāls palicis neizmantots. Piemēram, šī zāle paredzēta traumatoloģisko operāciju veikšanai, bet nav izmantota jau vairākus mēnešus. Muzejs. Jā. Nav vārstu, nav finansējumu. Ja cilvēks nopērk dārgu mantu, nu tad viņš cenšas to, es nezinu, izmantot, ja tā mašīna tad braukt, bet mums sanāk tā, kad valsts atdeva kredītu Ziemeļbankai un faktiski neizmanto. Operācijas, kādām šeit aprīkotas kopumā 3 zāles, norit 2 vai pat tikai 1 dienu nedēļā. Iestāde iepriekš tikusi sodīta, ja piemēram veic analīzes, jo kā pirmā līmeņa slimnīca drīkst ārstēt, neizmeklēt. Nepieciešamās iekārtas analīzēm gan ir. Veselības ministrijā norāda, ka šogad vērtēs, vai tai ir vērts būt šīs iestādes īpašniekam. Šī nav reģionāla slimnīca, tad tiešām ir jāsaprot no pārvaldības viedokļa, cik efektīvi un kāda ietekme ir valstī piedaloties aprūpas slimnīca. Tāpat šobrīd ministrija turpina pētīt, cik efektīva būtu valsts dalība Daugavpils reģionālās slimnīcas kapitāldaļu turēšanā. Decembrī neizmaksātās algas darbiniekiem janvārī ir izmaksātas, bet parādi palikuši. Būtu nepieciešami 4 miljoni eiro, paudis slimnīcas vadība, kas gaida, vai pašvaldība ar veselības ministriju vienosies par kapitāldaļu pārņemšanu. 4 miljoni uz dotu brīdi tas ir tāds vispārīgs bilances izvērtējums par pēdējā perioda zaudējumiem, un tad tas nevienmēr patiešu saistīts ar to, cik ir nepieciešams finansējums apgrozījuma, lai nepieļaut sliktāko scenāriju ar slimnīcas maksāt nespēju. Ludzā vērtē, ka būt valstī daļai piederošai veselības iestādei, tas ir ne labi, ne slikti. Ministrijai mums ir jāsaskaņo vai kaut kādi iepirkumi uz aparatūru vai kaut kādi remonti, bet ministrija tam nav devusi nevienu eiro. Ministrijā uzsver, ka pārmaiņas slimnīcu tīklā diktē demogrāfija. Arī Ludzas medicīnas centra vadītājs, kas pats ir ķirurgs un deputāts pašvaldībā, atzīst, ja Ludzas medicīnas centrs būtu Rīgas centrā, rosība būtu lielāka. Dinija Jemļanova, Māris Jus, Stenis Bikovskis, Latvijas televīzija.